Vecviebalgas kultūras namu paspārnē jau vairākus gadus darbojas senioru klubiņš Pīlādzītis. Tajā apvienojušies turpat 30 Vecviebalgas sociāli aktīvāko senioru. Klubiņa prezidents posteni jau kopš tā darbības pirmsākumiem ieņem Ieva Veinberga. Es visu mūžu esmu tāda jautra bijis ar dziedāšanu un dancošanu, un tad, kad sākās tas klubiņš, kad man ievēlē, tad es tā cenšos. Un visi man piebiedrojas, un tas ir galvenais, kad mums ir kur vieta, ka mēs sanākam kopā pie tā pīlādzieša. Seniors vieno kopā būšanas prieks, jo savādāk dzīve šķistu vienmuļa un garlaicīga. Toties kopā sanākot ir iespēja palustēties, nosvinēt visas attiecīgajā mēnesī svinamās klubiņa biedru, dzimšanas un vārda dienas. Mēs paši sanesam groziņus, tas, kas uz galda, to kā ir sanesam, un tā mēs svinam visas jublēs un visko. Jāņus arī, jā, mums ezermalā bija arī klubiņam. Jāņi ļoti skaisti iesvinam katru gadus, un sieru, un serfikāti tie pasniegti par garšīgāko sieru vai lielāko sieru ar rituli. Pīlādzīti atbalsta arī novada dome, kas viņu vajadzībām piešķir transportu, jo senioru aktivitātes neaprobežojas tikai ar pasēdēšanu kultūras nama zālē. Tad, kad mēs sanākam kopā, tad mēs nospriežam, ko darīsies, jau viss izskatīs, vai tur kāds teātris ir vai kas. Es aizskrienu uz Madonu, nopērku biļetes jau, vat meitenes braucam, tik un tik man ir biļetes un līksmosam. Tāpat tiek braukts ekskursijās, tā skaitā pabūts arī kaimiņu zemē Igaunijā. Vēl pīlādzēni iecerējuši rīkot kopīgs pasākums ar kaimiņos esošo novadu senioriem.